Tāpat kā daudz vietu Latvijā, arī Laidu muižā Kuldīgas novadā vairāk nekā 100 gadus darbojās skola. Pērn to nolēma reorganizēt, un nu tā tiek nodota mākslinieku rezidencēm. Bet vairāk nekā 40 bērniem, kā arī skolotājiem un citiem darbiniekiem, Laidu pamatskolas laiks dzīvē ir noslēdzies. Mans tētis pabeidza šo skolu, es viņu absolvēju, mana meita viņu absolvēja, un es nostrādāju šajā skolā 36 gadus, 25 no tiem par direktoru. Tad jūs iedomājieties, kas tur ielikts, tā bija mana visa dzīve. Laidu pamatskolas liktenis uzrunāja mākslinieci Ievu Epneri, un nu pie skatītājiem nonāk viņas dokumentālā filma ar nosaukumu Laidi. Mani ceļš uz turien aizveda iepriekš, vēl pirms šī paziņojuma, un tur jau es sāku ideju par bērnu izrādes veidošanu kopā ar Laidu pamatskolas bērnu teātri. Un tad jau vēlāk uzzināju šo faktu, un es sapratu visu, es mainu visu ideju, turpinu strādāt pie izrādes, bet arī piefiksēt to, kas šeit notiek. Nu, tomēr tie 42 pēdējie bērni, kas šajā skolā mācās, trešdaļa no viņiem spēlē teātri pulciņā, un man tas viss jau vairs nu, nekādi nevarēja atstāt vienaldzīgu. Filma portretē skolas ikdienu, radošu, dzīvespriecīgu, filozofisku un ģimenisku. Tas ir vērojums bez aizskatra komentāriem un ar mākslinieciskiem kadriem. Filmas pirmizrāde notika kinoteātrī Kā suns, un tagad tā skatām ISSP galerijā Berga bazārā. Bija patīkam atkal gremdēties atmiņās, redzēt to ikdienas dzīvi, bet, nu, protams, arī asariņu nobīra, jo tas bija. Pēdējo 23 gadu laikā Latvijā ir slēgts jau vairāk nekā 400 mācību iestādes. Un Ievas Epneres filma ir viena no daudzajām publikācijām, kas aicina vēlreiz aizdomāties par jautājumu, vai skolas slēgšana atrisina bērnu trūkuma un ar vien retāk apdzīvoto valsts novada problēmu. Es ļoti ceru, ka tas tā pamazām tā kā ūdens akmenī var iegraust mazu robiņu, tā arī varbūt tās šis darbs, nu, cilvēks cilvēkam pastāst un tā informācija aiziet, un varbūt tās, ka līdz kāda sirds kamparim aizklauvējas. Nu, skaidrs, ka tas neko uzreiz nemainīs, bet varbūt liks aizdomāties. Dokumentālā filma Laidi un to pavadošā fotoizstāde ISSP galerijā būs skatām līdz 16. martā. Jānis Lācis, Soto Ailts, Latvijas televīzija.